Es, vientuļa prieda ložmetē kalnā, mani te iesēja vējš, tiem kapiem, kurus vairs neatradīs, esmu par pieminekli. Nekas nav aizmirsts, sāpju vaipstu sūru, pat saules dienā glabā zemes vaigs. Karš ložu acīm iezīmējis mūrus, lai tajā ieskatās un stālo dzīvu laiks. 1915. gada 1. augusts. Latvijas pārstāvji Krievijas valsts domē Goldmanis un Zālītis izlaiž uzsaukumu latviešu tautai. Pulcējiet Latvijas karogiem, brālīs, tūtar situsī! Kas tītas uzvaras priekš latviešu karogiem par Latvijas nākotnē! 1915. gada 2. augusts. Ziemeļrietumu frontes pavēlnieks izdod pavēli par latviešu strēlnieku bataljonu formēšanu. Sākas brīvprātīgo cīnītāju pieteikšanās. Uzsaukums latviešu tautai! Kur jūs ejat, kur jūs aizejat, smagāka to trūkļu nasta? Kur tu aizej šurpuļu dziesma, gārā mēteli? Cilvēks dzimis vagas likteņiem pāri, aizdaris mēra un uguns pēdas, savu gribu kā graudus sējis, tālu redz viņa maisi ēdā. Zem sarkanās debes ir arāju zeme, bet kad zeme pārvērtās nāves salā, kad zaļas lapas vairs neplauka kokos, cilvēks teica, var dzīvot arī tā, tikai jādzīvo ar šauteni rokās. Zem liesmainās stepes dzima strēlnieku zeme. Tās līkumo ierakumos un ierokās zupas katliņos. Pa pudelēm pie jostas nalaist neviena malka. Rodes, lai cik tās ļaunas, taisni skrej. Šķelmas, lai cik tās asas, taisni dzeļ. Kad sauss nāk vislīgākos ceļus un dara to pašu, ko lodes. Paša ierakumi kļūst tev ļauni un glābiņa nav kur meklēt. Ja šonakt sauss mūs nesalies, rītdien lodes mūs nesasniegs. Puikas neguliet. Puikas neguliet. Miegs ir sals, neaizmiedziet. Miegs ir gals. Puikas nedrīkst nekustīgi stāvēt. Katrā saldā žāvā runā nāve. Neticiet savam nogurumam, savam miegam, savam nomodam ticiet. Puikas, Dzersim tēju. Ienaidnieks stobros
Fugasus un šrapneļus jau liek. Dzersim cēju. Ceļi mums tādi, kuriem vecās kartes nederēs. Strēlnieki tās pārzīmēs, ieliks citus ceļa rādītājus. Deg saule, lielupes viņos deg saule. Un ceļumā gaiša meitene nāk, kā jūs pleca brīvvējuši. Tums vakars, es zinu, ko vakars spēja. Man jāsatiek meitene šī, un viņai no pleca jānoceļ vējuši. Es tevi gaidu, kad vakars tums, kad grēsli sāk runāt ar mani. Es tevi gaidu, kad naktīs sāk snikt. Tikai vējš ar klusiem soļiem pār manu māju staigā. Dzersim tēju, smaržīgu un kvēlu, tā kā cukurgrauds, lai smeldze īrs. Kālā ceļā neaizmirst, mūsu krūtīs laķu strēļu sirds. Dzersim tēju, visam mūžam der, garai kaujai. Rakstu šo vēstuli vakarā, māte, kad apkārt jau krēsla un klusums. Jau zini, stāv droši te sardzē tavs dēls, kur visi, kam dzimtene mīļā. Es nāvi vaigā redzēju, es pazinu badu un briesmas. Es visu aizmirsu, dēļ vienas mazas dziesmas, dzimteni mīļo. Glabā šo sauli un vārdus tos klusi un gaidi mani. Es pārnākšu drīz. Klau! Taure mūs gājienam sauc. Pulkvedis pēc pārgājiena grūta, strēlniekus sauc savus dieva namā. Sprediķis tam pirmo reizi mūžā, šodien sakām sava paša zēnim.
kādus vārdus vēl pirms kaujas pilstiem. Varbūt puse rīt jau nebūs dzīva. Un tad stāv viņš kancelē virs visiem, it kā mūžam likts jau tur no gala. Pierēpa laisa, lūpās visi mūži, abās rokās divas karstas dūres. Zemgalieši, lūkojiet šo gleznu, svēto gleznu Belgu iedobumā. Kristus tur virs ūdeņiem kā smiltīm, iet un negribst, tāpēc, ka viņš tic sev, savam garam, darbam, ko viņš dara. Ticiet jūs, un arī nenogrimsiet. Neatslīgsit nebūtībā otrais, kur jau bijāt simtiem gadu. Savam spēkam, zemgalieši ticiet, savam naidam, savai izturībai, savām tiesībām un slēptai laimei. Akmens, uz kā jūs stāvāt, jūsu, katra puķe, ko jūs redzat, jūsu, koki, zāle, visa zeme, jūsu debes augšā, telpa apkārt, jūsu tā kā acis, plecs un cita plaukstā, sūrsme, ko jūs savā sirdīs jūtat. Tikai ticiet, zemgaliešu vīri, tad ir nāve nebūs vairs par grūtu. Rītu kauja atkal. Bet jūs zināt, cīņā iet ir brīvu vīru daļa. Cīņā mirt ir brīvu vīru daļa. Lai pēc tam, kad dzīva liela elpā, augšup celtu visu savu tautu. Dziesma uzvelc karavīra šineli. Esi stipra, Tēvzeme postā, neba šī pirmā vētra, kas grūst, augstot no saules aizskalot mūs. Izturī, cita ceļa vairs nav. Latvija, mosties! Dzīvs vai nomiris, jauns vēl vai vecs, lodes urbiens, kur dziļi bija dūries,
asi sūrstēja vainīgais plecs. Kur es esmu? Es jautāju bailēs, un man žēlumā sažņaudzās sirds, jo pat pazemes drēgnajās ailēs es no dzimtenes nejutos šķirts. Kur es esmu? Es aizsmacis kliedzu. Patiesi. Pat kapu man ienaidnieks liedzās šajā zemē, kur pienāca gals. Te ir tēvzeme, dvašoņa pļava. Tāpa tēvzeme atšāca viss. Mīļā Latvija nopūtās grava. Tad viņš cēlās un gāja pa mežu, cauri laukiem un druvām pa ežu, un viņš aizmirsta nakts ir vai diena, tā to aizgrāba vasaras skaiss, smagā smarža no nopļauta siena, pļavas āboliņš tumšsarkanais. Un tik grūti ir atpazīt vietas, kur es skraidījis biju kā zēns, ļaudis, kustoņus, mājas un lietas. Un man pierima ciešanas rētā, kļuva redzīgs jau dzisušais skats, kad es nojautu namā un sētā. Tagad valdīja latvietis pats. Thank you.
un kad kareivis šķita jau manā viegla vakara krēsla, kā grib, tad viņš vaicāja zilacīm ganam: Vai tu vari man izstāstīt, cik vēl ilgi mūsu karogs te plīvos, cik vēl svētīgs būs upuris mans? Tai vientuļai priedēji ložmetēji kalnā, neveltiet vērību garām ejot. Tā ir tikai salīkusi priede, to tur iesēja vējš. Tai ir noliekušies zari, to ir apspīdējuši sprādzienu tērauda stari. Tiem kapiem, kurus vairs neatradīs. Tā ir par piemiekli. Nekas nav aizmirsts. Dzeguze vēl zvana. Kopš dienām tāmu nevar apzvanīt. Tu visu zemi, tu visu karu krustceļš. Zeme mana, kur aizstāv un iebrucēji krīt.